Re! Viss ēters ir te! Amerikāņu rakstnieks un dzejnieks Džeks Kerouaks ar savu slavenāko darbu Ceļā, jeb On the Road, aizrāvis vairākas jauniešu paaudzes. Viņš pasaulē pazīstams arī kā bītu paaudzes pasaules uzskata iedvesmotājs un līderis, un romāns Ceļā stāst par autoru piedzīvojumiem kopā ar draugu Nīlu Kasādiju, apceļojot Ameriku un Meksiku. Jaunības, brīvības un dzīves garšas stāsts iedvesmojis arī režisoru Lauru Grozu, un Dailes teātra dārzā tapusi koncerta izrāde Kerouaka ceļš. Pirmizrāde tai šovakar, un pastāstīs Ilze Strenga. Mans draugs, Dīns Moriartīs. Un tas man ir kāds čoviņš. Mans vārds ir Sals Paradais. Pēc Džeka Kerouaka populārā darba ceļā tapusī koncerta izrāde Kerouaka ceļš ir stāsts par jaunību un brīvību. Ceļš vilina ar jauniem iespaidiem un piedzīvojumiem. Arī pašam autoram dzīve bija piedzīvojums. Un viņa dzīves svinēšanas tekstus režisors Lauris Grozs idejā muzikālā stāstā pārlicis dramaturgs Artūrs Dīķis. Pagrieziena punkti tie, kas iezīmē šo cilvēku vēlmi pēc absolūtas atgriešanas, viņi saskatās ar to, ka tas nav nemaz tik vienkārši, tad viņi saskatās ar to, ka attiecības ar viņiem nav nemaz tik ideāls un romantisks, jo tāds absolūti brīvais ceļš arī neeksistē. Tur ļoti daudz smēlnes. Šis romāns patiesībā no manas skatu punktu lasot arī ir par draudzību. Bet tā draudzība ir pilnīgi citādāka. Viņa ir tāda beznosacījuma draudzība. Nē, nav varbūt arī tik romantizēta. Nav, tieši tā, jā. Tā kā ir realitāte. Nu, gribas tev atrast tam labākajam draugam uzšaut. Nu, gribas, tas tā ir. Jā. Bet tas ir no mīlestības, nevis pretējā variantā. Un gal galā vajag tev draugu. Beigās tev vajag draugu. Jā. Nu, par to ir... To ir laikam tas stāsts. Iestudējumā lielvērtība ir muzikālā vadītāja Rudolfa Dankfelda 20. Gadsimta 60. Gadu izvēlētā mūzika. Skanēs klasiķu Četa Beikera un Elas Fidžeralda dziesmas. Izvēlēt arī grupas The Doors, Petija Smītas, Jimi Hendriksa, Bob Dylan un vēl citu radītā mūzika. Tur nav nekas jāizdomā jauns. Mēģinam it kā paņemt to, kas tur ir tā lielā lieta, bet... Kaut kā tomēr caur sevi. Es nevarēšu būt nekad Džimijs Henriks vai Petija Smita, bet es būšu daudz citas sievietes šajā izrādē, kuras jā, dziedā šīs dziesmas. Mūzika atskaņos Miķels Putniņš, Ritvars Garoze, Romāns Vendiņš, Toms Poiš, Dāvis Jurka un Rudolfs Dankfelds. Mums ir 5 cilvēki, kas ir vienkārši karstākie Latvijas mūziķi, viņi tevi paņemt un viņi to dara ar tādu adu, nu to nevar aizstāt. Tad nekāds ieraksts nevar aizstāt to mūzikas kvalitāti, ka šajā izrādē ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka tā ir koncepta izrāde. Un šeit pusi no laika, kas tiek, ko skatītājs pavada skatoties, pusi no laika viņš baudīs mūziku. Džekam Kerouakam vienmēr paliks 47, jo 1969. Gadā nāve uzveica dzīvi. Bet šogad atzīmējam Džeka Kerouaka 100 gadu. Ar laika garšu koncertu izrādes stils tik veidojas māksliniece Ilze Vītoli un gaisu māksliniece Māra Vaļiko. Man savukārt būtu interesanti izlasīt tiešām kaut kādā ziņā angļu valodā to grāmatu, jo bija kaut kādā video faila YouTube, kur pats Kerouaks lasa šo tekstu, ko viņš ir uzrakstījis, un viņš skan ļoti jaudīgi. Ko man darīt? Koncerta izrāde Kerouaka ceļš dzīvi sāk svinēt 24. Māja vakarā Dailes dārzā. Ilze Strenga, Igors Štāls, Latvijas televīzija.